faktiski nosaukumā nosaukums neatbilst īsti to mūsu statusam, jo mēs esam no Lielpilsētas, bet projektā piedalās 6 kopienas no visas Latvijas un viena no Rīgas. Jā, un šis projekts, es tikko nesam iesaistīšies, bet viņi arī paņemt no viņiem to piemēru, viņi piesaist profesionāļus un palīdz tā kā attīstīt mūsu organizāciju, attīstīt, piesaistīt cilvēkus, finansējumu un tādā jomā. Jā, tas ir tā īsumā. Tagad es pavisam īsi vēl nedaudz par šo mūsu plānoto sadarbību pastāstīšu. Un tad es laidīšu pirmo tomēr Rūtu Avotu, jo viņai ir ļoti jāsteidzās, kura mums pastāstīs par tiešo pirkšanu. Un pēc tam laidīsim visu tālāk pēc programmas. Tātad par šo Rīgas pārmaiņu iniciatīvu. Nu, mēs šeit esam sanākuši no ļoti dažādām biedrībām, organizācijām, iniciatīvām, domviedru grupām. Bet, protams, mums katram ir savi mērķi. Ļoti daudz, kas mums šajos mērķos ir kopīgs. Un tāpēc es domāju, ka tieši tā šī spēka apvienošana daudzās jomās būtu ļoti noderīga. Un kā es šī brīdī to saredzu? Tātad pirmais tāds mērķis, šī savstarpējā solidaritāte un sadarbība. Otrais – kopīga ziņu liste, kad katra iniciatīva, organizācija, grupa līdz noteiktam datumam aizsūt uz kopēju e-pastu informāciju par nākamā mēneša plānotajiem pasākumiem, kas ir dažādiem semināriem, kursiem, nometnēm, arī protesta akcijām. Tad mēs attiecīgi pēc svarīguma un apjomības sagrupējam savā ziņu listā izsūtam šo visām organizācijām, viņas atkal pārsūt saviem biedriem. Tādā veidā mēs varam ļoti efektīvi apziņot salīdzinoši plašu informācijas loku. Pie šīs informācijas pilnīgi noteikti pies atvērtās pārvaldības ziņojums par šo te parakstu vākšanu, kā viens no pirmajiem. Trešā lieta, tas ir, kā jau es teicu, solidaritāte dažādās akcijās. Ceturtais – sadarbība dažādi izglītojoši semināru un pasākumu rīkošanā. Jo, protams, bieži vien dažādas biedrības un organizācijas rīko ļoti jauks un interesants pasākums, bet cilvēki uz viņiem neatnāk tikai tāpēc, ka nav saņēmuši laikā informāciju. Šādā te veidā, es domāju, mēs varam šo apmeklētāju loku daudziem derīgiem pasākumiem daudz veiksmīgāk paplašināt. Tad piektais, tas jau nopietnāk sadarbību kopīgu darba grupu veidošanu, videi draudzīgas ekonomikas un dzīvesveida atzimšanai, dabas un kultūras vērtību apzināšanai un saglabāšanai. Arī šo pilsoņu un cilvēku brīvību atgūšanai. Tas, protams, jau šo kopīgo darba grupu, tas jau ir augstākais līmenis, bet es ticu, ka mēs to spējam darīt. Tagad došu vārdu Rūtai Avotai. Es ceru, Arvīds Ulme neļaunosies, kad mēs... Jā, viņi pastāstīs mums par tiešo pirkšanu. Sazvanājos. Varbūt tie psiholoģiski veikuli dīs pauzi, man tā kā es pats vienam ilgi, mēs nevaru varētu nomūt. Cilvēki, jā. Palaidīs. Rūt, jā, jo viņi arī neaizkavēs. Jā, sapēlējos, man vienkārši jādodās. Kur, kas, kur? Šitā? No tribīnas. Tā ir tribīna. Jā, tas tiešā pirkšanas moto, tā ir draudzība, brīvprātība un biopārtika. Tātad mēs apvienojamies ģimenes domviedru draugi un radi grupās, veidojam tiešās pirkšanas puciņus Rīgā, ne tikai Rīgā, bet arī šobrīd jau ļoti daudzās Latvijas pilsētās. Rīgā jau šobrīd, es nezinu, pēdējā gada laikā, es neteikšu precīzi, bet jau, manuprāt, ir par 15 tiešās pirkšanas pulciņi, un vienā pulciņā ir aptuveni no 30 līdz 50 ģimenēm. Tātad mēs iegādājamies bioloģisku pārtiku, sertificētu bioloģisku pārtiku no vietējiem ražotājiem un zemniekiem. Un iegādājamies šo pārtiku patiešu bez tirgus un veikala starpniecības un uzcenojuma. Tādējādi atbalstošos vietējos bioloģiskos saimniekus un arī pašu.
paši, protams, uzkot savu labumu, jo mēs varam, mēs varam mēs tīpu pārtiku un, un arī par sabrātīgām cenām. Iesaistīties var, protams, kašas, bet, protams, tas, tas viss noties brīvprātības principa, ir jāuzņem maz brīvprātības dežūras un pulciņa labāk, un, un tā kā, kā viss šķiet pulciņā biedri, kur biedrinuši tos locekļi, viss šķiet pulciņā locekļi, jābūt ar mieru darboties kopā un atbalstīt, balstīt pulciņu. Jā. Iesaistīties var jebkurš, es tur atstāšu dažiem to info lapu, lai mēs var apskatīt, ja esmu tur arī mājaslapas adrese, kur var sev, savai dzīves un tai tuvāko pulciņā. Nu, kā saucās tā mājaslapa? PVB tiešā pirkšana.lv. Jā, es tur atstāšu info lapu, kur var apskatīties. Tad tur ir iespēja nodrošināt, nu, principā ar visiem pārtikas, pārtikas par grupām, tā, kad konkrēti es varu atļauties savai ģimenei neiet uz veikalu, jo es tur varu nevaru pilnīgi visu. Es notiek regulāri katru nedēļu, mēs vajadzētos te pasūtījums no saimniekiem. Saimnieki arī paši mums atvien piegādā, katram pulciņam ir konkrēta tēla, konkrēta vieta, mums tas viss tiek piegādāts un aptos. Cerīt, tas arī ir brīvprātīgi, kāds mums brīvprātīgi gatavēja šīs, vai kāds kafēnītis nolikta, vai, vai pārsvērtās ir jā, kafēnītis. Tāds iespējas, kuras ir noteikts. Jā, nu tas tikai arī viss rašiem, šo tiešo krišanu. Ja jums kas ir tāds, kas ir kāds vēlāks iesaistīties, vai darboties tajā visā, tad es droši rozmeklētu savu šo mājaslapu. Saprot, ka pievienoties kaut kādiem jau esošiem, esošām grupām vai kam iespējams, iespējams veidot jaunas? Ir iespējams veidot jaunas, ir klupošie pulciņi, esošiem jau, jau esošajiem pulciņiem būs diezgan grūti. Tur var pievienoties, bet jau tur ir gaidītā rinda, un jāgaida rindā. Jā, jūs palīdzat meklēt arī lauksaimniekus vai tad ir kaut kādiem kontaktiem? Mums kontakti mums ir šobrīd jau ļoti daudz, tā pieteiksim, nāk jauns pulciņš, ir jau, jā, mums jau viņi ir, mēs, mēs arī šobrīd tiek strādāt pie darba virsmas izstrādes, mums būs tāda kopīga, kopīga darba virsma šeit, tā, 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 tā visi pulciņi, ko mēs apvienot, bet tas nāk, ne? Jā, Jāni. Nē, tikai var teikt, šitā jādomā pavaļa, tiešā pirkšanā jau ir piemēram izstrādāt programmas un, un, un software tabules. Principā jauns pulciņš veidojās, viņam tiek iedots tās tabules, jā, kur visi piegādā, zemnieki piegādātāji, visas preču grupas jau ir, un principā tad tas cilvēks, kas sāk vadīt to jauno, jauno pulciņu, tas ir jauns pulciņš veidojās, viņš vienkārši iepild tajās ailēs tās ģimenes vārdus 10, 20, 50, tas maksimums. Līdz 3, maksimums ir līdz 3, un tādā veidā, principā, tas kāds tādā ziņā ir daudz uzvieglots, jūs vienkārši sistēma jau strādā, jūs vienkārši pievoni. Jā, sistēma strādā, tas, tas šobrīd tas ir ļoti vienkārši. Jums tas, tas, tas kas, teiksim, no pulciņu veidotāju, kurš, kurš ir apņēmis, veidot šo pulciņu, tas ir telpas, ir jāatver pietiekoši liels telpas, kuras jums brīvprātīgi kāds atvēl pirmdienās izmantot, jo, nu, konkrēti Rīgā tas notiek pirmdienās, citās pilsētās nav vietot ar kāds savādāks tās dienas. Jā, tas, tas, tā kā, tas, tas, tas ir vienīgais. Tad pārējo mēs šobrīd varam pat īstenībā nodrošināt. Gan ar visām saimniecībām, bet, protams, tas ir jauki meklēt jaunas un jaunas. Un šobrīd jau saimniecības pašas par šo kustību ir zina redz un, un dzird un pašas zvan un piedāvā savas produktus. Bet nu, tas nosacījums, ka viņi ir sertificēti pie mums saimniecību. Ir arī, protams, izņēmumi tādā gadījumā, ja nav alternatīvas. Ja tā produkta nav vienkārši bijusi. Un domāju, kā mēs runājam, jā, mēs vienkārši noslēdzam.